Šodien mūsu sarunas tēma būs sievietes intīmā veselība. Karolīna, varbūt pastāsti, kā tu nonāci sarunā ar savām pacientiem līdz mikroflorai, līdz maksas mikroflorai? Nav jau tā, ka pacienti atnāk un saka, doktor, es ļoti vēlētos kaut ko uzzināt par savu maksas mikrofloru. Pārsvarā jau, diemžēl, tas ir no tās negatīvās prizmas. Tā, ka pacients atnāk un stāsta, man ir šāda vai tāda veida sūdzības. Īstenībā tas sūdzību spektrs saistībā ar maksas mikrofloras izmaiņām var būt diezgan plašs. Un tad pamazām runājot par to, kādas tad ir šīs patoloģiskās, netik vēlamās izmaiņas maksas mikroflorā, mēs nonākam arī līdz tam, kā tad šo maksas mikrofloru uzlabot un kādai tad būtu jābūt normai. Karolīna, kuras ir tās situācijas, kad maksas mikroflora tiek izjaukta un sieviete nāk ar sūdzībām? Jā, un tas situāciju spektrs arī var būt diezgan plašs. Tas, kas pirmais ienāk prātā, kas visbiežāk ir tieši dēļ mūsu ārstu, tā es lieku pēdiņās vainas, tā ir antibiotiku lietošana. Antibiotikas līdz ar tiem sliktajiem mikrobiem, ko tās iznīcina arī labās lietas, piemēram, zarnu mikrofloru un arī maksas mikrofloru. Un tāpēc pēc antibiotiku lietošanas es tiešām ieteiktu negaidīt, kad un vai sāksies kādas sūdzībiņas, bet uzreiz jau uzsākt šīs profilaktisko maksas probiotiku lietošanu. Dažkārt tas notiek ne tik daudz ārēji faktori, bet mūsu izmaiņu rezultātā mēs visas novecojam, mums mēdz būt grūtniecības, mēdz būt krūts barošanas, mēdz būt menopauze. Tas arī var izraisīt maksas mikrofloras pārmaiņas, jo maksas mikroflora ir ļoti atkarīga no tā, kas notiek ar sievietes hormoniem. Jo tieši sievietes hormoni ir tie, kas nodrošina labajai maksas mikroflorai, tai, ko veido maksas pienskābās baktērijas, atbilstošu vidi. Un tātad, ja notiek šo hormonu svārstības, atbilstoši tam svārstās arī maksas mikroflora un var rasties dažādas izmaiņas. Un te mēs kā zīmols Live Love Your Life piestrādājām īpaši. Mēs esam radījuši jaunu produktu, kas ir Live Biotic Intim, kas ir radīts īpaši šīm situācijām, kā tu minēji, lai sāktu darboties profilaktiski. Katra kapsula satur 12 miljardus unikālo baktēriju cēlumu, Lactobacillus acidophilus un Lacticus rhamnosus baktērijas. Un šīs kapsulas, kas ir viegli norijamas, uzņemamas iekšķīgi, ir vajadzīga viena kapsuliņa dienā. Gan sievietēm, gan meitenēm no 12 gadu vecuma. Es teiktu, ka šī intīmā mikroflora un papildus tās uzņemšana ir arī viens no terapijas stūrakmeņiem pie dažādām saslimšanām, kas saistīts ar maksas mikrofloras izmaiņām. Piemēram, maksas sēnīti. Mēs izņemam ārā šo maksas sēnīti ar pretsēnīšu līdzekļiem, un tad ir nepieciešams loģiski ielikt kaut ko vietā. Lūk, tāpēc arī kā daļa no terapijas, ne tikai profilaktiski. Jā, un veidojot šo produktu, mums tas bija ļoti svarīgi, lai mēs varētu runāt ne tikai par profilaksi, bet tiešām par efektīvu iedarbību pie dažādām problēmām. Mēs izveidojām produktu, kas sastāv no šīm īpašajām baktērijām, kas ir vienīgās šobrīd vispētītākās pie bakteriālās vaginozes, pie kandidozes, tas, kas jau ir nopietnas saslimšanas, kur bez šī produkta neiztikt. Tas, kā jau es teicu, tas ir viens no tādiem stūrakmeņiem, jo izņemt sliktās baktērijas, kā mēs to pacientiem stāstam ar dažādiem antibakteriāliem līdzekļiem, tas ir labi, bet ir nepieciešams papildinājums. Jo galā maksas mikroflora māte daba mums ir radījusi ar šo galveno aizsardzības funkciju, lai aizsargātu tālākos, dziļākos sievietes intīmos orgānus, lai tur nevarētu iekļūt infekcija. Maksas mikroflora ir kā tāda barjera priekšā, diezgan tāda svarīga barjera. Runājot par aizsardzību, man noteikti gribas pieminēt arī to, ka šie baktēriju cēlumi, kas ir vienā kapsuliņā iekšā, ir aizsargāti ar īpašu patentēto dierkapas kapsulas apvalku, kas ir augu izcelsmes. Līdz ar to sievietes, kas ir veģetārietes, kas ir vegānas, ir ļoti, ļoti piemēroti. Un šī īpašā vielas izgatavošanas tehnoloģija nodrošina to, ka produkts nav jāuzglabā leduskapī. Ir ērti ielikt to somiņā un paņemt līdzi ikdienas gaitās. Ir svarīgi arī tas, ka droši drīkst lietot grūtnieces, sievietes menopauzes vecumā. Un, ko noteikti gribās pieminēt, ka šis ērtais kapsulas uzņemšanas veids, ka mēs vienkārši norijam šo kapsuliņu, ir piemērots arī mazām meitenēm no 12 gadu vecuma.
man kā universitātes pasniedzējai, protams, interesē pētījumu bāze šim produktam. Jā, un šeit ir ko teikt, un tas, ko noteikti gribās pieminēt, ka šis produkts ir radīts ASV uzņēmumā, kas ir vadošais uzņēmums klīnisko pētījumu jomā. Un, kā jau es minēju, ir daudz un dažādi pētījumi, konkrēti 4 šai kombinācijai, bet tas, ko es vēl neminēju, ka ir pētījumi, ka šīs abas baktērijas sugas ļoti veiksmīgi un efektīvi darbojas pie urīnceļa infekcijām un pie samazina atkārtot urīnceļa infekciju risku. Jā, es pieņemu, ka ne tikai atkārtot urīnceļa infekciju risku, bet arī atkārtot vaginālu infekciju risku. Jā, precīzi. Nav noslēpams, ka ir sievietes mums pacients, kam šī maksta sēne ir vēl, un tad, diemžēl, nav ne vakcīnas, ne tādas medikaments izgudrots, kas varētu pilnībā apturēt, bet šis ir tas veids, kā mēs varam vismaz attālināt šīs saslimšanas recidīvu epizodes. Un es gribētu arī teikt, ka bieži vien pacientiem ir jautājumi, kā tad tas var būt, ka vaginālās baktērijas, kam ir jānonāk, kam ir jābūt tur, kā tad tas ir, ka mēs viņas norijam. Lūk, tā atbilde, kā jau tu minēji, ir šī īpašā kapsula, kas pasargā šīs baktērijas no izšķīšanas ātrāk, no izšķīšanas kuņģa solas ietekmē, no zarnu trakta sākuma daļas. Un tās atbrīvojas tikai zarnu trakta apakšējā daļā, un tad pašas veiksmīgi aizmigrē, jo, migrācija pastāv visām sugām. Mēs migrējam tur, kur mums ir ērtāk un kur mums ir piemērotāk dzīves apstākļi. Un arī laktobaktērijas ir gan gudras, lai aizmigrētu tur, kur tām ir nepieciešams būt, proti uz makstas vidi. Lielbiotika Intim tavai intīmajai veselībai. Tā kvalitāti un efektivitāti apliecina Latvijas ginekologu un dzemdību speciālistu asociācija. Viena kapsula satur 12 miljārdus 2 sugu baktēriju kultūras. Pētījumos apstiprināta to iedarbība uz makstas veselību un vispārēju sievietes labsajūtu, kā arī bakteriālās vaginozes un piena sēnītes terapijā. Tikai viena kapsula dienā iekšķīgai lietošanai norijot. Nepārmaksā, Lielbiotika Intim ir cenā visizdevīgākais.